Lai arī kalendārā ziema jau iestājusies, Smeceres silas lēpošanas un biatlona trasē valda klusums. Sekojot sinoptiķu prognozēm, bāzes pārvaldnieks Gunārs Ikaunieks cer, ka tomēr šajā nedēļas nogalē laika apstākļi mainīsies un sniega un trašu sagatavošanas tehnika būs gatava darbam. Šogad ziema negribīgi nāk pie mums ciemos. Decembra sākumā gan bija parādījusies un tika arī saražots sniegs. Un līdz 27. Decembrim varēja arī slēpot. Šobrīd gan sniegs ir atlicis pavisam nedaudz, tā slēpošanai nesanāk. Pārvaldnieks atzīst, ka sniegam nepiemēroto laika apstākļu dēļ nācies pārcelt arī sacensības. Pēc kalendārā plāna sacensības bija vienas, kuras tad arī no 11. 12. Janvāra tiks pārceltas uz 18. 19. Janvāri. Kopumā citas sacensības pagaidām nebija ieplānotas un tīri sacensību ziņā atcelšana nebija. Ja būtu bijuši labvēlīgi sniega apstākļi un ziemas, tad jā, būtu vēl noticis arī Lietuvas čempionāts distanču slēpošanā. Galvenais šī sezonas notikums Smeceres silā gaidāms jau februārī, kad vienkopus pulcēsies dalībnieki no daudzām pasaules valstīm Skandināvijas kausa izcīņā. Šobrīd pietiekušies sportisti arī no tādām eksotiskām valstīm kā Brazīlijas. Uz 11. 12. Bija paredzēts sportists no Marokas, kad ieradīsies. Nu, patreiz šie datumi pārceļas, tad mēs redzēsim. Bet tās ir lielākās sacensības, protams, būs arī Latvijas čempionāta distanču slēpošanā, biatlons un tāpat arī tautas slēpojums Madone. Bāzes saimnieks uzskata, ka tā saucamajam mākslīgajam sniegam trasēs ir daudz priekšrocību, taču kvalitatīvu sniega segu var sagatavot tikai temperatūrā, kas ir zem nulles. Priekšrocība ir tāda, protams, kad ārā ir mīnusi, bet nav dabīgā sniega, tad ir iespējams saražot šo mākslīgo sniegu, tādā veidā nodrošinot trases funkcionēšanu. Un ziemās, kad dabīgā sniega ir maz, saražojot mākslīgo sniegu, var nodrošināt arī šo trases ilgstošāku izmantošanu un faktiski arī garantēt, lai notiktu sacensības, jo, ja ir saražota 30-40 cm vismaz bieza sniega kārta, tas nevar izkust dažās dienās. Tas īpaši aktuāli noteikti šādās ziemās kā šī, kad ar sniegu dabīgo ir tā, kā ir, tad šī mākslīgā sniega ražošana noteikti nodrošina to, ka slēpošana nepazūd pavisam, bet ir iespējas. Un es ceru, ka sestdien šie mīnusi, kurus visi sola būs klāt un ziemas sezona sāksies. Meteoroloģiskās ziemas kavēšanās dēļ dīkā stāv arī privātās slēpošanas trases Madonas novadā, taču uzņēmēji ir apņēmības pilni nokavēto atgūt atlikušajos ziemas mēnešos. Paredzams, ka šajā sezonā slēpošanas pakalpojumus bez Smeceres sila piedāvās vēl 8 vietās Madonas novadā.